Re, viss ēters ir te! Kuldīgā ir takas, vietas un leģendas, kuras vecmāmiņas ierādīja mazbērniem, stāstot par notikumiem un teiku varoņiem. Lai stāsti neizzustu un saglabātos stāstīšanas tradīcijas, mutīgie kuldīdznieki nolēmuši izveidot Kuldīgas teiku taku, kad stāstnieku valodā atdzīvojas romantiski un traģiski mīlas stāsti, arī ģimeņu likteņu un mītiski nostāsti. Pirmā iepazīšanās ar to notika festivālā Baltika. Nu, ko dosies tālāk? Ja? Neskatoties uz spēcīgajām lietusgāzēm, stāstnieki kopā ar interesentiem dodas Kuldīgas teiku takā, piestājot vai ieejot vietās, ar kurām tās saistītas. Kad no atmiņu krājumiem izcelti Kuldīgas muzeja ēkas un Ventas Rumbas rašanās stāsti, ceļš tālāk ved pie Aleksa Upītes, kurreiz risinājies hercoga Jēkaba un latviešu meitenes Līziņas traģiskais mīlas stāsts. Lai dzīvo teikās! Bet Kuldīgas galvenā teika klausāma Katrīnas baznīcā. Bārene Katrīna, uzklausot eņģeļu vēstījumu, čakli strādājusi vērpjot un darinot skaistus izšuvumus, lai visu sapelnīto krātu dievnam uzcelšanai, kurā dieva vārdu savā valodā varētu klausīties arī latvieši. Bet viņas spējas tika uzskatīts par raganiskām, tāpēc notiesāt uz nāvi. Katrīna izveda no pils pagrabiem pavisam nespēcīgu. Taču, kad viņai pieskārās bendes rokas, notika brīnums. Viņas ķēdes paši no sevis atraisījās un nokrita. Mūkurats pārvērtās svērpjamā ratiņā un ugunssārts pārvērtās ziedošā rožgrūmā. Pilsētas ļaudis sāka saukt, viņai nevainīgi, viņa jāatlaiž. Bendes un sargi izbīlī aizbēga. Bet Katrīna jau bija tik nespēcīga un tik nomocīta, ka viņa savu mīļo kuldiznieku rokās nomira. Liesma Lagzdiņa ir kuldīdzniece sestajā paudzē un liela stāstu zinātāja. No vecās mātes, no vecmātes, jo man bija tā laima dzīvot četrām paudzēm zem viena jumta. Mani auklēja vecvecmāmiņa līdz 5 gadu vecumam. Un viņa bija cilvēks, kas nemācēja ne lasīt, ne rakstīt. Bet viņa bija tāda enciklopēdija, tādu stāstu tīne. Lai tās mutvārdu leģendas ir dzīvas un lai viņas cilvēki dzird nevis tikai vēsturiskos faktus, bet arī tieši leģendas un teikas un nostāstus, ka tas dod tādu dvēseli varbūt tai mājai, vietai. Pirmajā reizē tā kā izskanēja septiņas teikas un nostāsti, katrā ar citu stāstnieku. Mans plāns ir veidot mācību programmu, kas rādītu gan bērniem, gan lielākiem, gan kļūtu par turismu, iemīļotu turismu objektu. Par pirmo reizi, kad izstaigātu un izmēģinātu šo Kuldīgas teiku taku, kļuva starptautiskā folkloras festivāla Baltika novadu diena. Es vērtēju to ļoti nozīmīgu notikumu, tāpēc, ka Kuldīga pretendē uz šo te nematerielā kultūras mantojuma vērtības statusu ne tikai Latvijas mērogā, bet arī Eiropas mērogā. Kad 2027. Gadā Liepāja būs Eiropas kultūras galvaspilsēta, Kuldīga ir viena no sadarbības pilsētām. Teiku tā, ka būs viens no piedāvājumiem iepazīt šo pusi, līdz tam laikam jau mutvārdu mantojumu sasaistot ar mūsdienu tehnoloģijām un iespējām. Ieva Benefelda, Lanspēršvits, Skrundas televīzija.